Latvijas mobilais telefons un Latvijas dzelzceļa ritošā sastāva serviss piedāvā Grandios Autosporta festivāls Latvijā! Baltijas valstu čempionāts autokrosā! 8. un 9. septembrī Bauskā, Mūsas trasē! Atbalsta IF apdrošināšana Venden un Cēsu alus! Informē Star FM, Draugiem LV un Ātruma cilts! Biļešu iepriekšpārdošana biļešu servisa kasēs! Tiekamies 8. un 9. septembrī Bauskā, Mūsas trasē, pulksten 11.